Re, viss ēters ir te! Bet ar krēslu pārbīdu vairākiem jaunievēlētajiem 14. Saeimas deputātiem sācies pirmais parlamenta apmeklējums. Un lemšana par frakciju sēdvietu izvietojumu plenāru sēžu zālē neiztika bez iebildumiem. Un notikumiem Saeimā līdz sekoja Madara Līcīte. Uz darba grupas sēdi aicināt pa diviem deputātiem no katras jaunās frakcijas. Apspriete notiek aiz slēgtām durvīm. Pēc atklāšanas sēdes darba kārtības deputātiem jāvienojas par to, kur plenārsēžu zālē izvietosies frakcijas. Tradicionāli partijas sēž no labējās pārna pārstāvjiem labajā zāles pusē līdz kreisajiem kreisajā. Ar izraudzīto vietu zāles galā nav mierā progresīvie. Viss tika pamatots ar tradīciju, arī tradīcija netika pamatota ar kritērijiem, bet attiecīgi, ja mēs runājam par ideoloģisko kaut kādu tradicionālo spektru, tad mums joprojām ir jautājumi, kāpēc tad attiecīgi Zaļo zemnieku savienība ir kreisāka par jauno vienotību, vai kāpēc apvienotais saraksts, bet Latvija pirmā vietā ir kreisāka. Tā, mēs, protams, apzināmies savu ideoloģisko piedarību, kas ir sociāldemokrātiska un zaļa, kas visnotaļ ir kreisāk nekā centrs, un tāpēc mēs uzstājam uz to, ka mums ir jāsēž pa kreisi no vienotības. Ar balsojumu netika atbalstīta progresīvo vēlme sēdēt blakus jaunajai vienotībai. Progresīvie sēdēs starp partijām Latviju pirmajā vietā un stabilitāti. Balsojums 6-1. Tā kā es domāju, ka šeit nav nekādu diskusiju par to, vai šis process ir bijis demokrātisks. Bez parlamentārās pieredzes būs vairāk nekā puse deputātu. No mums jūs varētu gaidīt, ka mēs atbalstīsim ikvienu cilvēku. Ja tagad Latvija ir krīze, jā, un ar to mums jāstrādā. Mums ir ļoti svarīgi, lai mūsu programma, mūsu mērķi tiktu sasniegti kopumā. Mēs nenākam šeit individuāli strādāt un nav tāds ego, ko es gribētu un ko es viens pats izdarīšu. Mums ir tomēr komanda. Bet kā pieteikties debatēm un balsot plenāru sēžu zālē, jaunievēlētie deputāti apgūs jau tuvākajās dienās. Madara Līcīte, Ainis Kupčs, Latvijas televīzija.